Maijā Rēzeknē un Cēsīs, jūnijā Dobelē, bet augustā pie zemnieku uz Sējas pagastu, tad uz svētkiem Aglonā, uz Smilteni, uz valdības izbraukuma sēdi Ludzā un uz Mārupi. Ministru prezidents Krišjāns Kariņš Latvijas novados nu ieraugāms biežāk, turklāt pusi no nosauktajām vietām ir Vidzemē, reģionā, no kura viņš kandidē. Tagad esot sakritība, jo premjers dodoties pamatā tur, kur viņu aicina. Turklāt iepriekš Covida dēļ apmeklēt kādu bijis sarežģīti. Man tas grafiks tiek sastādīts palstoties uz interesu. Visas intereses nevienmēr var apmierināt, jo laiks ir vienmēr ierobežots. Pagāja apmēram 2 gadi, kad gan man un citiem ministriem bija ļoti ierobežota iespēja kaut kur doties. Un tagad es redzu arī no darba grafika, kad aktīvi brauc, nu es arī cenšos. Un premjeram taisnība, vairāki ministri, kuri kandidē no Latvijas reģioniem, brauc ļoti aktīvi. Piemēram, tikai 3 mēnešus amatā esošā ekonomikas ministra Ilze Indriksone, kura ir Nacionālās apvienības Kurzemes saraksta līdere, šovasar vizītēs Kurzemē jau pabijusi 7 reizes, bet citur tikai 3. Apmeklējumi iemesli visdažādākie, sākot ar uzņēmēju fórumu un beidzot ar pedagogu konferences atklāšanu. Viens no vērtēšanas kritērijiem, izvērtējot vispār šo vizīšu pamatotību un nepieciešamību, un līdz ar to arī varbūt tas tāds solīts uz to, lai pateiktu, vai tas bija darīts tieši ar mērķi aģitēt. Ar 1. numuru Zemgalē startējošais Jānis Rēris šo trešdien kā finanšu ministrs ieradās tukumā, lai, citējot ierakstu viņa kalendārā, pārunātu šī brīža situāciju un aktuālos jautājumus. Tikmēr viens no jaunās vienotības kontiem sociālajos tīklos par notikumu vēsta kā par partijas aktivitāti, kurā piedalās arī Zemgales saraksta 2. numurs Anda Čakša. Kura pašvaldība tā bija? Es tas bija Zemgalē, ja tagad ir priekšvēlēšana laiks, es katrs laikam savu reģionu apmeklēju. Reiris kopš māja reģionus apmeklējis 6 reizes. Tostarp Zemgales vēlēšanu apgabalā esošo Eleju, Dobeli un Tukumu. No Latgales kandidējošais finanšu ministrijas parlamentārais sekretārs Atis Zakatistovs izmanto iespēju kopā ar valdību apmeklēt izbraukuma sēdi Ludzā, pēc tam tiekas arī ar Zilupes iedzīvotājiem. Es biju Zilupē, es biju Ludzā, ko jūs gribiet. Nu? Es pildu savas darba pienākumus. Labklājības ministrs un konservatīvo 1. numuru Zemgalē Gatis Eglītis kopš vasaras sākuma pabijis jau gandrīz visā Zemgalē. Apmeklējis pašvaldību iestādes, dažādus uzņēmumus, mācību iestādes, pansionātus, sociālo pakalpojumu centrus, apsveicis pansionāta iemītnieci 105. jubilējā. Un darba kārtībā pat tikšanās ar mežrūpniecības nozares uzņēmumu vadītājiem. Kur ir mani aicinājumi, teiksim, piedalīties? Liela daļa no šiem pasākumiem, kur ir, piemēram, tiek atklāti deinstitucionalizācijas projekti, ja, piemēram, kur man aicina, tur es braucu. Ministrs uzsver, ka bijis arī citur Latvijā un braucot labākās sirdsapziņas vadīts. Es domāju, tās aizdomas nu, nav īsti pamatotas. Sakritība. Nu, es tā teiktu, jā. Tikmēr attīstībai par Zemgales saraksta 1. numurs un vides ministrs Artūrs Tums Pleš šo reģionu apbraukājis, lai stāstītu par atbalstu saules paneļu uzstādīšanai un citiem ministrijas jaunumiem. Kopš māja bijis 13 vizītēs, 8 no tām Zemgalē – pašvaldības bibliotēkas muzeji. Nu, nevienā no šīm te apmeklēšanas reizēm nav bijusi runa par priekšvēlēšanu procesu, par vēlēšanām, aicinājumiem aģitēt, jo tas ir pretēji likumam, un iedzīvotāji uzdod tieši jautājumus par to, kā sagatavoties apkuras sezonai, kas būs tie pieejami atbalsta risinājumi, un es domāju, ka tas ir ļoti svarīgi, ka mēs braucam pēc iespējas tuvāk iedzīvotājiem un šo ziņu nododam. Bibliotēkas, lai stāstītu par to, kā rīkoties krīzes situācijās, iecienījusi arī Aizsardzības ministrijas parlamentārā sekretāre Baiba Bļodniece, kura kandidē no apvienības attīstībai par Vidzemes saraksta. Kopš 1. māja viņa kā amatpersona 23 reizes bijusi dažādās Latvijas vietās, no tām 17 atrodas Vidzemes vēlēšana apgabalā.
Iemesli, lekcijas, diskusijas par visaptverošu valsts aizsardzību, svinīgi pasākumi, piemiņas pasākumi, jubilejas, dažādas armijas aktivitātes. Liels skaits lekciju vidusskolas vecuma jauniešiem, no kuriem daļai šogad iespēja piedalīties pirmajās vēlēšanās. Patiesībā šo lielā mērā varēja nosakt arī valsts aizsardzības mācības pasniedzēji, kura detalizēti stāstīja par to. Bet skolas tādas ir 100, pārējās skolās valsts aizsardzības mācība būs obligāta tikai no 24. Gada, tāpēc arī tas bija ļoti svarīgi ar jauniešiem runāt. Bļodniece norāda, ministrs nevar visur paspēt, tādēļ viņa būtībā pildot tādu kā vietnieka funkciju. Tomēr ministrs Ārtis Pabriks, tā paša kandidātu saraksta pirmais numurs Vidzemē un premjera amata kandidāts, ir vēl aktīvāks un ar daudz plašāku vizīšu geogrāfiju. Šogad jau kopš 1. Māja pabijis gandrīz 30 reģionālās vizītēs, un arī te dominē Vidzeme. Pasākumu spektrs plašs, tostarp reģionālie semināri visā Latvijā par visaptverošu valsts aizsardzību. Tie notikuši greznās telpās ar kafijas pauzēm un uzkodām. Es domāju, ka principiāli tas ir pareizi, ka aizsardzības ministrs pats arī par šīm tēmām uzrunā sabiedrību, skolotājs, pasniedzējs, profesors, uzņēmējs, jo es esmu atbildīgs par šo nozaru. Es esmu atbildīgs par šo politiku un īstenībā es zinu arī šo drēbi. Faktus par kandidējošo amatpersonu reģionālajām vizītēm apkopojas arī KNAB un par atsevišķiem gadījumiem uzsāktas arī pārbaudes. Te laikam ir runa arī par kaut kādu politikas ētiku, politikas kultūru un to, kā sabiedrība to uzsver un nu, kādu atzīmi ieliek katram politiķam par to, ko viņš dara un ar kādiem resursiem. Jo izķert visu tikai ar KNAB un KNAB var, protams, konstatēt un sodīt, bet jebkurā gadījumā tas būs pēc tam. Un tas diez vai ietekmēs vēlēšanas. Nu, tas ir katra vēlētāja tādas vērtēšanas arī aspekts.